Bremzē! Nu? Ko nu? Man jāizkāpj. Šeit? Nē, kāds 25 metrus atpakaļ. Pa ko tad tu mani nebrīdināji? Un ko man jābrīdina? Tevi par katru savu elpas vilcienu? Nē, bet par to, ka tu gribi kāpt ārā, tu gan varēji pabrīdināt. Reš kam? Vienreiz es tev to pabrīdināšu, pēc tam tu man sviedīsi ārā bez prasīšanas. Atļaušos gan atgādināt, ka tu vienā un tajā pašā vietā nekad ārā neesi kāpis. Protams. Es nekad tev to nesaku, lai tu nezinātu, kur man sviest ārā. Nu, izklausās diezgan stulbi. Labi, varbūt tas tā arī izklausās, bet katrs pats savas laimes kalējis. Nu, labi, nu, tagad mēs te esam, nu, tad tu vari kāpt ārā. Lūk, lūk, jau sākās, kāp ārā. Tu varētu man vēl iesist. Kaut kāds stulbs, kāpēc lai es tev sīst? Nu, kā? Ar vārdiem aizkāpt tas jau ir normāli. Tā ir garīga vardarbība, ja? To jau pierādīt nekādu nevar, protams. Tad tu nekāpši šeit ārā? Nē, nekāpšu. Tev jāizvest kaut kur citur? Sākās. Kas sākās? Vardarbība. Kaut kāds stulbums. Jā, stulbums. Tu taču gribēji te kāpt ārā? Nu, kādreiz gribēji, tagad vairs negribu. Tad tu nekāpsi ārā? Nē. Nu, kur tad tevi vest? Kas tam man būs sev jāatskaitās, vai? Nē, nu es jau domāju, nu tu sēdi man te mašīnā un... Pazemojumi, pazemojumi! Tu domā, ka man nav savas mašīnas, tad tu vari man pazemot? Nu nē, es vienkārši gribēju pievest tevi maksimāli tuvu mājām. Ā, tu gribēji man izsekot, un no, pārliecināties, vai es esmu viens mājās un pēc tam nodarīt man pāri. Nu tak nē. Bet ko tad? Nu, čalīt, tu paklausies, es tevi vedu mājās. Tu man kārtēju reizi paprasīju, vai es tevi nevaru aizvest. Es kārtēju reizi piekritu, ka es tevi varu aizvest. Bet kāpēc tā tev ir jāzina, kur es dzīvoju? Nu, man tas nav jāzina, man tas pilnīgi neinteresē. Bet ko tad tu no manis gribi? Nē, nu es gribu, lai tu izkāp ārā. Kāpēc tu man tā neieredzi? Kāpēc tu ar mani tā ņirgājies? Kāpēc? Nē, es neņirgājos, es tevi atvedu, es domāju, ka tu varētu kāpt ārā un iet, kur tu tur eji. Uz kurieni? Es nezinu, es tevi atvedu šeit, tu teici, ka tu te gribi izkāpt. Jā. Nē, nu es tagad vienkārši braukšu pats mājās. Un kur tu dzīvo? Es dzīvoju Juglā. Man patīk Juglā. Jā, man arī patīk Juglā. Braucam uz Juglu. Braucam meitenēs. Jā, es saprotu, es nevaru tagad braukt meitenēs. Man jābrauc mājās. Un es domāju, ka tev arī jābrauc. Jā, tu man māte esi, ka tu var man norādīt, kur man jābrauc, kur man nav jābrauc. Nē, nu, paldies Dievam, neesmu es tava māte. Bet kāpēc nu tu par mani ņirgājies? Nu, es jau nemaz neņirgājos. Nu, tiešām, nu kā pārā, nu, es braucu. Cūka! Nu, lūdzu, nu, es gribētu kāpt, taču vēl un vai... Labi! Cūka! Cūka, jūs padomājiet, kāds neģēlis! Viņš tev pazemo! Gaišā dienas laikā izsaukā visādos vārdos! Vēl gribu uzzināt, kur tu dzīvo! Pēc tam nodarīt vēl pāri! Neģēlis! Nu, tas darās gaišā dienas laikā! Cūka, neģēlis tāds! Cūka, jau gaidīju dārā!